Neko sen tas notikās. Gads kārtējā dzimšanas diena. Vecais tēvs man dāvāja savu tēvu šķūni. Šķūnis nebija neko liels, 6x4 metri. Un vēl naina. Labi jums, ka nodarbots. Pirmo reizi, kad iekšā gāju, sarāvās man seja. Šķūņu stūrī klusi rāmi, skuma ērendējs. Te nu, draugi, jāteic tā, biju tā kā šokā. Jo man naina, pašam savs būs ērendējs. Skrūgriezes, drāšu pirsti smirģelis, tie būs labi palīgi. Pirkšu skāpu šķīdumu, kodināšu rūsu, un vēl naina, lai man smuks ir ērempreis. Man jau likās, viss ir labi, rāmis, stūras, poguļi, feļas, pieķi, rumba, sagatavoti gods godam. Ņemšu krāsu špakteli, neķelēšu rāmi. Arī naina, lai man jauns ir ērempreis. Nu ir fellers sataisīts, izstūmu to pagalmā. Saule spoži atspīdēja rāmim pašā zenītā. Sabrauc reģionālā prese, ieliks bildi avīzē. Un vēl naina. Varbūt rādīs panorāmā. Mēs ar draugiem pārbaudījām, šik viņš ātum uzminās. Šivās stundās aizbraukt brīvi, varu es līdz zenītei. Sestdien tieši baznīcā. Nolūkšos par veco tēvu, mācītājs teiks naina, lai tev labs jau ērempreis. Viens, divi, ne, viens, divi, un tagad. Reāls auds ir iestājies visapkārt. Iespējams, ka kāds no jums ir komā. Apdirsies ir faktiski viss spējs. Tas ir mans ērempreis. Reāls auds ir iestājies visapkārt. Iespējams, ka kāds no jums ir komā. Apdirsies ir faktiski viss spējs. Tas ir mans ērempreis.